kad mīļās acis raugās acīs un matu sproga sejā krīt. Gaida, ko man lūpas acīs, kādas domas galvā mīt. Kad stiepies roka, es jau zinu, jau paredzams šis tvēriens man. Prāts gurst, vairs neatminos, kāds bija vārds, kas ausīs skan. Sarkstu tā kā jauna skuķe, prieka gaitās notrīs sirds. Vaigi tvīks kā sārta puķe, acīs lielā laimē mirds. Un kad elpu matos jūtu, un lūpas manus matu skar, gribas, lai tā vienmēr būtu, lai norietā vēl mīlēt varu.